Latgalē, to starp Daugavpilī, šodien savu klātbūtni demonstrēja Latvijas un Savienoto valstu karavīri un zemesargi. Norisinās militārās mācības Nameja vairogs, kuru laikā karavīri devās patrulēt pilsētu ielās. Viņi un bruņu transportieri Patrija pievērs arī vietējo iedzīvotāju uzmanību un plašāk ziņo Dinija Meļjānova. Nameja vairogs pavērsts pret austrumiem. Mācības norisinās Latgalē un Vidzemē. Uz Daugavpili šodien devās Nacionālo bruņoto spēku karavīri. Mēs trenējām pārdislokāciju no Ādežu bāzes šeit uz Zemesardzes bāzi. Un tad praktiski mēs veiksim patruļus un trenēsimies, kā veikt patruļus apdzīvotās vietās. Tas paredz iesēšanos 12 bruņu transportieros Patrija un iekļaušanos ceļu satiksmē. Kolonnai līdzi devās militārā policija. Un karavīri ne tikai vien pārvietojās ar bruņotajiem transportlīdzekļiem, bet arī kāpa no tiem laukā, lai patrulētu pa Daugavpils ielām. Karavīri izstaigā savu atbildības rajona kājām. Lai iepazītu savu atbildības rajonus ir būtiski svarīgi valsts aizsardzības plānā, lai pēc tam mēs spētu šeit darboties, ja ir nepieciešams, ka mēs pazīstam savu zemi, savu teritoriju. Daugavpilī karavīri piestāja 18. novembra ielas malā. Viņu ceļi veda gar ēdināšanas vietām, dzīvokļu namiem, polikliniku, cietumu, arī Baltkrievijas ģenerālkonsulātu. Dienas vidū pilsētas ielās netrūks garām gājēju. Varēja ne šajā vietā, tāpēc, ka šeit satiksme tāda. Nu, kā liek justies šis... Normāli. Tādi laiki. Pirmo reizi tādas redzu. Jūs Daugavpilietis? Da. Nu, un kā šķiet tādas vēl vajadzētu Daugavpilī? Kā... Es nesaprotu, tikai krieviski. Atpēc... Tādu jau redzējis? Jā, mēs braucām, liekas, uz Rīgu, arī tādas mašīnas braucam. Nu, ko domājat par karavīriem? Nu, kad izaugsim, arī būsim. Da, ja blagoslavļāju visiem šiem rībētiem, visiem šiem vojinam. Es svētu šos puišus, šos karavīrus, bet lai Dievs pasargā mūsu pilsētu no karadarbības, lai visā Latvijā tādas nebūtu. Protams, aizsardzības dēļ ņemt ieroci rokās tā var būt arī nepieciešamība, bet ne uzbrukuma dēļ. Tiesa netrūka arī neapmierināto, kas gan pret televīzijas kameru grieza muguru. Kāds nospļāvās, cits nolamājās krievu valodā. Daudzi redzēto centās filmēt. Pārsteigumu par notikušo pauda nevien daugavpilieši, bet pēcāk arī Dagdas iedzīvotāji. Šai Latgales mazpilsētai šodien cauri izbrauca pat divas militārās kolonnas. No Rēzeknes uz Ludzu un tālāk uz Dagdu devās Zemesardzes 3. Latgales brigādes pārstāvji. Nu, tas bija bailīgi. Jā, bailīgi diezgan. Kāpēc bailīgi? Kad nu, pirmo reizi es tādu redzu. A, zinat kā? Nu, saprast, lai nav bailīgi, ko darīt? Nezinu, kā atšķirt. Pastāstīsiet. Katrai mašīnai valsts karodziņš, katram karavīram uz formas ir valsts karodziņš. Jāskatās vairāk Latvijas televīzijā, tur, kur bija paziņots, ka mācības notiks, jo man liekas, plašsaziņas līdzekļos tas bija ļoti tā kā atspoguļots. Un, nu, cilvēkiem jābūt gataviem mūsdienās, ka mācības notiek, mēs trenējamies, mēs esam gatavi aizstāvēt savu valsti. Mācības Nameja vairogs noslēgsies rītdien. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.